Latvijā ir aptuveni 70 atkritumu savākšanas laukumu, kur iespējams nodot nolietotās automašīnu riepas. Riepas pieņem arī daļa riepu servisu. Ir vietas, kur 4 riepas iespējams nodot bez maksas, un ir vietas, kur par šo pakalpojumu ir jāmaksā. Šogad mums ir bijušas 3 akcijas, kur bez maksas varēja nodot. Viena bija tikko beidzās Saldu, kur nodeva vairāk kā 30 tonnas riepām. Tad ir bijis vēl Kurzemē, Liepājā, kur bija vesels 100 tonnas, ko iedzīvotāji bez maksas nodeva. Un vēl Jumi, Siguldā, kur bija arī diezgan liels apjoms, vairāk kā 30 tonnas, ko iedzīvotāji atnesa savas vecās riepas un bez maksas varēja atstāt. Bez maksas šobrīd 4 riepas Ziemeļvidzemē pieņem atkritumu apsaimniekotājs ZAO. Savukārt Rīgā un vēl dažās Latvijas pilsētās šādu iespēju piedāvā uzņēmums Cleaner. Šī gada laikā mēs esam jau savākuši vairāk kā 1100 tonnu ar nolietotām riepām. Papildus mēs piedāvājam līdzīga veida pasākumu kā tirmājas akcija, kad mūsu ekipāžas brauc noteiktās pašvaldībās, kur mēs iepriekš laicīgi paziņojam par šādu veidu aktivitāti, kur iedzīvotājiem ir iespēja nodot atstrādātas riepas, nolietotas riepas arī konkrēti viņu pašvaldībā. Tiek pieņemtas tikai vieglu pasažieru transporta riepas. Riepas ir jānodot bez cita veida piejaukumiem, respektīvi nevajadzētu no dobes izrakt riepu un vest viņu kopā ar zemi vai betona klūci, kā arī jāievēro kārtība, ka nododam tomēr riepas bez diskiem. Klimata un enerģētikas ministrijā skaidro, kāpēc daļa atkrituma apsaimniekotāja vieglu auto riepas pieņem bez maksas, bet citi prasa pretī samaksu. Ražotāja atbildības sistēma paredz to, ka ir attiecīgi ražotājs, tas šī gadījumā, Latvijas gadījumā būtu tas, kas ieved riepas šeit un realizē riepas vai ieved riepas savas saimnieciskās darbības nodrošināšanai, tad viņš ir tā kā atbildīgs arī par šo riepu atkritumu savākšanu un apsaimniekošanu. Protams, kad lielākoties paši to neviens nedara šie izplatītāji, viņi tā tad slēdz līgumu ar ražotāja atbildības sistēmu, kas tad attiecīgi uzņemas šo te pienākumu un tad meklē pretī arī atkrituma apsaimniekotājs slēdz līgumus par šo te riepu pieņemšanu un tālāko apsaimniekošanu. Tādējādi tie atkrituma apsaimniekotāji, ar kuriem ir noslēgts šāds līgums, 4 vieglo auto riepas pieņems bez maksas, bet pārējie var prasīt pretī samaksu. Savāktās riepas pēc tam tiek pārstrādātas. Katra riepa atrod otru dzīvi jau citā izpausmē un kalpo kā izeja materiāls kādam citam produktam. No viņām izņem ārā granulu, jeb gumijas granulu, metālu un tekstilu, un gumijas granulu jau var izmantot jau piemēram spēju laukuma ražošanā, kas ir tiešām skrējceļa, bērnu laukuma, viss ir no riepu gumijas. Vēl daļa riepu tiek sadedzinātas īpaši tam paredzētā krāsnī, no tām iegūstot enerģiju. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.